dar un par nu grupu pirinteiku. Lūdzu! Visi mūsu dalībnieki ir skatuvis, ir mācis mācis. Paldies tiešām visiem, kas kopā ar mums šodien, un kā pirmos mēs aicinām savu māju, tur, kur mēs esam, zem jumta, jā, mūsu jumtu, Rīgas kultūras un tautas mākslas centrums, centrs Ritums un centra direktorija Līga Lukašinakas. Lūdzu! Labdien, mīļā Bereņēka, labdien, jubilāri! Es gribu teikt, jūs pirms izteikt lielāko komplimentu. Jūs visi šodien esat tik skaistas. Arī muzikanti ļoti skaisti. Bet dāmas, ceturnotas. Katrai no mums tā starot, kā jūs starot. Ne tikai šodien, bet es ievēros jūs starot vienmēr. Un tas laikam mums vēl jāmācās. Dažkārt. Visu pirms. Es varu teikt, ka mēs ļoti, ļoti arī uzlēpojamies, jo es ceru, ka visi zina, ka Bereņēka pagājušajā gadā ieguva balvu kā labākais mazāk un kautības kolektīvs Latvijā. Mēs tikām jau 45 gadiem un kaut kas tomēr ir mainījies. Mums ir mainīsies kopas vadītāji, tā ir Violarka, un viņi ir uzņēmis tādas apgriezienas, ja jau īsi pēc stāšanās jaunajā amatā ir iegūta tik nozīmīgi liela balva. Es domāju, nu, jums ir kur turēt un ir kur augt un augt, tāpēc viņā Violarka, no mums visām ritumā meitenēm liels, liels paldies tev par to, cik to, cik lielu deksmi tu strādā šo darbu, cik lielu deksmi tu vada mēģinājumus, un es saprotu, ka tas nav viegli. Un ir dažādas grūtības, bet tu vienmēr esi pozitīva, radoša, un gal galā tas ļoti, ļoti talantīgi. Mēs gribam teikt paldies tik vienai no jums, bet ir viens cilvēks, kuru mēs gribam teikt vēl mīļu, mīļu paldies. Pirmām kārtām paldies par Violarku Marianai. Teikt, Marianu Violarku iespējams nebūs tik talantīgi, jo mēs zinām, ka mamma viņu ļoti, ļoti atbalsta. Atbalstīja izglītojoties un visā, visā viņas dzīves ceļā. Tāpēc, Marianu, milzīgs, milzīgs paldies tev! Un es izmantošu arī iespēju pateikt paldies Sirpskolas izglītības iestādē Dzirnaviņas, kurā strādā arī Marianna, par to, cik, ja mēs esam tas lielais, lielais jumts, tad jums ir arī tas ikdienas jumts, un tās ir Dzirnaviņas, tāpēc paldies par šo paldies. Jauko sadarbību ļoti, ļoti daudz gadu garumā. Bet mēs valdam gadamies... Jums arī teikt paldies, jo mēs vienmēr teicam, ka ritmas meitas, žarta, ir mūsu krustmātes. Jo vienmēr, ja kādas mums ir problēmas, mums ir problēmas. Jo viss būs kārtībā, viss būs labi. Un tad mēs gribam jums uzdāvināt tādu lielisku somiņu, lai visi redz, ka mēs esam pie jums. Un lai jūs lepojasimies ar mums tālāk. Zinās, ka jūs esat mūsējie. Mēs zinām, ka mēs esam jūsējie, bet visi zinās, ka jūs arī esat mūsējie.
Milzīgs paldies, ka šodien mums atnāca Latvijas Nacionālā kultūras centra pārstāve un aicina vēsturisko zimju eksperti Agnese Karlsone šeit jūsu. Sveiciens jubilāriem! Tiešām Latvijas Nacionālā kultūras centra vārdā vēlos jūs sveikt šodien 30 gadu jubilējumu. Mums ir vienmēr liels prieks un lepnums par tādiem aizrautīgiem un apņēmīgiem cilvēkiem, kas kop mūsu nemateriālo kultūras mantojumu. Bet tas, ko vēlos izcelt jūsu gadījumā, ir tas, ar kādu vieglumu un rotaļīgumu jūs to darat, un tas ir tiešām apbrīnojami. Un es novēlēju arī turpmāk jums iedos tikpat priecīgi gan pašiem, gan arī mums klausītājiem, jo es domāju, ka piekritīsiet, ka mums ļoti, ļoti bija priecīgi šo klausīties. Un arī no Latvijas Nacionālā kultūras centra jums pienāks atzinība par ieguldījumu Latvijā dzīvojošo mazākumu tautību nemateriālā kultūras mantojuma un dziesmu un deju svētku tradīcijas saglabāšanā sveicot ansambļa 30 gadu jubilējā. Mūsu draugus, bet mums ir ļoti, ļoti viens liels arī draugs no Izglītības kultūras un sporta departamenta, kultūras pārvaldes, amatieru kolektīvu koordinātore Liāna Osa. Tu esi tiešām esi mūsu draugs, nāc pie mums! Paldies! Labu dienu! Man arī ir ļoti, ļoti, ļoti liels prieks par jūsu dzīves prieku, par jūsu smaidiem, jūsu dziesmām un jūsu īsto ģimeņu dzīvi. Tā ir tā tradīcija, kur jūs godam kopjat un nododat jaunai paudzei, un tas ir tas uzskatāmais pārmantošanas ceļš. Un paldies Violetai, kura šo ceļu turpina. Un atceroties Olgas ieguldījumu un Olgas līdzdalību ansambļa dibināšanā, mēs esam bijuši kopā visus šos gadus. Un man tiešām ir liels prieks, ka jūs esat izaugušas tādas, un ka jums ir tāds spēks, un ka jums ir tādi vadītāji, mīlieti un cienieti viņi. Tā kā jau te teica, ka jūs esat labākā Latvijā dzīvojošo citu tautu folkloras kopā, tad mēs Rīgā tiešām esam ļoti, ļoti priecīgi, ka jūs esat iekļāvušies Rīgas kultūras dzīvē, jūs esat folkloras kustībā, jūs esat Baltikās, un mēs dzīvojam kopā vienā Latvijā un vienā kultūrā, katrs ar savu tautas tradīciju. Liels, liels paldies! Un tāpēc atzinīgs raksts kultūras un tautas mākslas centra ritums ģimeņu folkloras kopai Berenģeika un vadītājai Violetai Nikolājenko par radošu ieguldījumu slāvu tradīciju uzturēšanā un nozīmīgiem panākumiem tradicionālās kultūras kustībā. Sveicot 30 gadu jubilāru! Saules mūžu Berenģeikai. Paldies, Liāna! Nu, tad es zinu, ka pie maniem pienāca daži vēl mūsu viesi un palūdz arī, ka viņi vēlās pateikt dažus vārdus. Vēl arī mūsu lieli draugi. Mēs ļoti bieži vienās pasākumos ir, un tie ir bērnu deju kolektīvs Adorinka vadītāja Natāļa Čirpiņenkava un pedagogs Anastas Sīriķi Piņakaro Kuznicova. Ar Zadoniku Ali Berede savu savu ceļu. Дорогие беренцейки, наши коллективы 30-летняя
с вами с самого основания. Мы любим, мы обожаем вашу дружную семью. Мы всегда рады встрече с вами. Мы очень гордимся дружбой и хотим пожелать, чтобы путь ваш был усеян цветами, улыбками, любовью зрителей, чтобы этот путь был бесконечным. Мы вас безумно любим. Спасибо. Pateicību. Jūs redzat šo brīnišķīgu zāli, vai ne? Man šķiet, ka tā ir brīnišķīga. Un tas sievieta vienmēr grib vēlēs būt klusumā. Bet mēs vēlamies viņu aizsināt šeit, vai ne? Oļga Osina, lūdzu. Mūsu scenogrāfs, dekorātore un lielis cilvēks, Olga! Aplausi! Olga! Ļoti daudz cilvēku palīdzēja, ļoti daudz. Šodien arī. Paldies! Un tad es aicinu, ka mums vēl iziet kazaku dziesmu ansambli. Jā, pareizi es nosaucu. Jā? Ļuba mnie! Teicu, ka viņi visi ļavā kupā sastāvā ir. Всем доброго здоровья и поздравляем с этим праздником. Я даже не подумал, что на поздравления нужно записываться за неделю. Нет, ладно. А то чуть-чуть не успели. Вот. Но, между прочим, мы с Тамарой Ивановной уже на третьем юбилее Берендейки. 10 лет назад в Доме культуры Гимарта было, 5 лет назад здесь, и вот снова мы с вами отмечаем этот очередной юбилей. Вот. Мы поздравим коллектив многолетия. Бог создатель всего света нам.
Маркс,